снова будем представлять, чем представлял на всех дела с вестепами, с инвентарами, а рейку шире, процедуру, пробудные. И вот мы снова идем по тезнам, где дали ему смахнул целый день, с видами по грамоте дима. Приложен 19 дайстал как по социальному путу цифру, что в том делал так комитетима. Плену броя 780 целовикус, 19 по грамоте дима, под шоу лицемима, 2013, Tāpēc mums ir šo šodien visiem. Vai varam iekļaut viens kādu jautājumu? Viens jautājums. Skaidrojums šiem pielīgumam būs, kad skaidrojums? Tad skaidrosim, tad būs, jā. Labi, viņiem būs. Labi. Varam iekļaut viens kādībā. Kas par? Un iezdienīgi par vēlums ir pieņems. Un izpildīgi tos ir, ko būs te, tāpēc lūdzu man iepazīst vēl 2018. gada 10. jūlijā saistošie noteikumi par vienreizēju pabalstu ģimenei sakaru un bērnu piedzimšanu ministrija saskaņojusi janvāra beigās tiks nīcas novu vēstīs publicēt grozījumu. Kalendāra pārdošanas cena tika noteikta, tāpēc tā nākamais ir apstiprināts nīcas novu dzimšanas nodevis nolikumus. Nīcas novu domas arhīvu nolikumus tika apstiprināts turismu par turismu komisiju, tad izdarīja grozījumu nolikumā un komisijas protokolu jau finanšu komiteja pagājušā nedēļā skatīja par deklarētās dzīves vietas ziņu anulēšanu, tad apstiprināja administratīvu aktu deputāti un ir nosūtīts adresāta no saņemtas arī saņemtas grūta. Tātad Rūtas skolā pietrūpinās dzīves anulētas, jo ir pierādījis, ka grozījumi ir tātad sevi attaisnojuši par nostrādātiem gadiem pašvaktībā pasākums ir noticis, par speciālās atļaujas licences kompensatībai piešķiršanu ezerā, tātad divam juridiskajām personām, piešķiram uz diviem gadiem licences zvejai. Par zvejas nomas tiesībām jūrā un ezerā, tātad apstiprinājām administratīvu aktu, kurā noteicām, ka tie, kas atkurs tagadā zvejojuši, ir un no pārkārtu šodienu saņem automātiski zvejošanas tiesības. Noteicām, nākamais noteicām terminu iesniegumu pieņemšanai zvejas tiesībām par izmaiņas un nozvejas līdzību maksu noteicām pārākstiprinājumu kādu maksu. Nākamies noteicām ne paaugstināt, ne divkāršot maksu par nozīmes tiesībām, par telpu nomu, tātad vesela rinda, pagarinājām nomas līgumus. Pagarinājām īres tiesības un apakšīras līgumu. Pagarinājām sociālo dzīvokli īres tiesības trim adresātiem noteicām, ka pašvaldības izdevums tiks nolikt vēstis, 3 mēneši ir krāsājuma cerēties tā. Apstiprinājām nolikumu par tiks nolikt novērtēšanu, norakstījām dzēsām līdzinājumu parādus, par mēģinotāciju apstiprinājām lēmumu projektu decembrī, par maksu par apkuru noteicām, ka tās mājas, kuras siltuma degradā centralizēta, kopi īpašniem par izvēlēties tādās faktiski patērām tās mikrosundas vai kvadrātnes procesi. Noteicām transporta līdzekļiem Renault Traffic degradu sonu elektrišķinās vietu un attīstību dienās. Tālāk apstiprinājām priekšlikumus darbiniem un apkurēšanai. Un tas ir sniegts. Piešķīrām negadīju adekvizītu skolai līdzekļus, apstiprinājām iesniegumu par amatu savienošanu un noteicām paskatas pārdošanas cenu mēģis turismu centrā.
Tie arī visi iepriekšējā sēdes jautājumi. Jā, vainīgi par dzirdēto vai par... Bet par tēmu vai ir? Jā, vainīgi, tad es aicinu... Bet tālāk sasniedzam mūsu apstiprināto dienas kārtību. Pirmais dienas kārtības punkts par zemes un īpašumu jautājumiem. Atļaut apvienot zemes vienības. Otrā lapa redzam. Atļaut nocirst kūkus. Atļaut sadalīt īpašumu zviedri, piešķi nosaukumi. Un tas ir pieredzis zemes un īpašumu jautājumu visi jautājumi. Ja vēl varam apstiprināt, kas par, paldies, astoņu par, varam uzpieņemts. Par zemes ierīcības projektu ir apstiprināt zemes ierīcības projektu par īpašu no gravozes. Apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašu no gravozes zeltīņu. Apstiprināt zemes ierīcības projektu īpašu no gravozes. Apstiprināt zemes īpašu no zemes ierīcības projektu īpašu no gravozes. Atļaut uzsākt zemes ierīcības projektu izstrādi, nekustamiem īpašumu un riepas ar attiecīgiem nosaukumu iešpirkšanu. Tā, jautājumi. Ja nav, tad es aicinu balsot, kas par, paldies, astot par lēmumu spieņems. Komisijas pašvaldības pirmpirkuma tiesības nekustamiem īpašumiem izmantošanas izvērtēšana aizvilkajām izziņām. Viena izziņa. Varam akceptēt izdoto izziņu. Kas par? Un es esmu par lēmumu spīdienas. Tā. Pāris zvejas nomis tiesībām zvejošanai Baltijas jūras dienestē un Liepājas ezerā zvejas Rīgu izlozi. Tātad gadu no gada. Un apstiprināt nolikumu un noteikt zvejas Rīgu izlozi 15. februāris, 2014. Nē, tas saraksts, ko ikgadēji rāda, kas kuram tieši to pēc tam pasakās. Uz kādā nākamā sēdā. Varam apstiprināt, kas par? Mēs pastāvīt problēmas pieķināt. Par dzīves vietas deklarēšanu. Tātad ir pašvaldība īpašnieks un lūgums ir tātad atļaut deklarēties. Varam apstiprināt, kā lēmumu, kas par, paldies, astāk par lēmumu spīdņams, pēc dzīvokļa īres līguma pagarināšana 1.6.1. Tātad Kalnišķos, otrais arī ir Kalnišķos. Varam pagarināt, abus dzīvokļus, kas par, paldies, astāk par lēmumu spīdņams. Par datu apstrādes noteikumu apstiprināšanu, tātad saskaņā ar jauno Eiropas, cik no jauno pagājušā gada mājas, apstiprināt 5 nolikumus par datu un apstrādes noteikumiem Nīcas mūzikas skolā, Nīcas pašvaldībā, Nīcas vidusskolā, pirmskurs izglītībās pārīt un Rūtas sākuma skolā. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt, kas par, paldies, lai mums pieņemts. Par izbraukumu konsultācijas sniegšanu noteikti pavesti pārvaldīt, tad izveidot pirmoto klienta apkalpošanas centru un noteikti, ka darbiniece ir pirmdienās otaņķu pagasta pārvaldē. Par ministri ir saskaņots, varam apstiprināt, kas par, paldies, dāmas pirmdienas. Par lauksēmniecības zemes nomas tiesību visu un zemes gabalā pašvaldību. Tātad pieteikumi ir saņemti divi pieteikumi. Un ir arī ko izsoli, attiecīgo izsolis nolikumu. Tātad lēmuma projektas organizēja izsoli, noteikti visu sēju notisku rakšu pējušu soli, apstiprināt zemes gabalā pašvaldība, 1,3 hektāru platībā, nomas tiesību izsoli sākumu cenu un apstiprināt soli 1% no katastrālās vērtības jautājumu. Un noteikti datumi, datums ir 1.14. Varam apstiprināt, kas par, paldies, kas par, paldies, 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 paldies,
Ar ziemas sporta spējumu nolikumu tātad apstiprināt ziemas sporta spējumu nolikumu un ikars pieņēma sociālajā komisijā iepazīstinājumu. Varam? Kas par? Paldies, lai mums pieņemts. Pretām, vai tu varam lūdzu izskatīt jautājumu pēc fiziskos iesniegumu komitīvu? Jā. Jautājums numuru 11. Pēc fiziskos iesniegumu izskatīs atlās komitejās. Tika atbalstīts lēmuma projekts, kurā tiek noteiknīts fizisko direktoriju Lāsmē Petermanē, algas līdz 1200 eiro apmērā no 2019. Gada 1. Janvāra līdz 2019. Gada 31. Augustam. Vai deputātiem ir diskusija? Mums ir piezīme, kolēģi, pirms jūs balsojiet, jums skaidri jāsakot viena lieta, kad mīķis nodarbūs būs tāda situācija, ka mums būs divas lielākās organizācijas un divas lielākās algas vienas dienas pakstāvēts. Lai tas liecina par labu pārvaldību, savukārt, jā, šī te nav nāk tikai vienīgi no balsu meritotācijām. Es aizsāt ar Jāgu Petermanu piedalīties balsošanā un tā tālāk. Paldies par komentāru. Kādam vēl ir kāds? Kāda piebilde? Ja nav, tad diskusiju beidzu. Aicinu deputātus balsot par šo lēmumu projektu. Kurš par? Tātad 5 par, pret, 1, atturās, 1. Un iztikos. Un nebalso Andris Petermans. Paldies, kolēģi. Paldies. Lēmums ir pieņems. Paldies. Par Mīcas novada pilsos izdarības iespējas svārī tehniskiem darbiniekiem. Skatīts decembrī, vai mēs varam noteikt, kā mūsu lēmums stājas spēkā attiecīgi ar piemērojums ar 1. Janvāri. Jautājumi? Ja noteikti es aicinu apstiprināt, es par, paldies, lai 7 par. Ar 7, kas vēlreiz, kas par? Paldies, 7 par. Atturas pret nav nebalso, es sīklas, paldies. Tā, par Nīcas vidusskolas tehniskajiem darbiniekiem, tad skatīts lēmums ir gan decembrī, gan pagājušajā nedēļā abās komitejās, un es saprotu, ka saskaņā mūsu lēmumu pat tad atrast līdzekļus, plānot ar rīmas tagad budžetā, ir skola direktori ir iedevis mums šobrīd tātad informāciju, un tā ir lāsma. Es gribētu paskaidrot tātad. Tā kā mēs vienojāmies norādīt kodi, un kur tur ir tā būtība. Būtība ir, ka šim kabinetām jau decembra sēdē mēs runājām par izkūmu mēbelēm, tad izvērtējot situāciju, un ka mums ir ļoti labi pieredze citveidu mēbelēm, tāds, kurus jūs esat redzējuši ģeogrāfijas kabinetā pirmajā klasē, kas ir labi, nu, ļoti labas, arī ļoti labas kvalitātes, un, teiksim, labi eksploatējas, kad pieņēmām lēmumu mēs izkūmēm, tas ir divreiz dārgāks, bet no šī iegādātāja. Tad cik paldies deputātiem, kur mēs vēstures kabinetam, ir jau pasūti, nu, ir jau šīs izkūmēdās no pustātās. Man ir paldies vēl kāds jautājums. Ja jautājumu nav, tad es aicināšu balsot. Kas par šo lēmumu projektu? Tā, viens, divi, tā, 7 par, pret, atturas, viens, paldies, lēmums pieņems. Paldies. Par Nīcas novada piešķirto valsts meritotāciju, tātad izglītības speciālisti ir iesniegusi starptautā rāmja projektu, un tātad apstiprināt Nīcas novada piešķirto valsts meritotācijas sadali sēdējoši vienai skolai un otrai skolai, un
bērnu par 5 vecumu, pirms mēs izdīvījāmies pārīt un rūtes pamats klāju nolītes. Jautājumi? Jā, ja, tad es aicinu apstiprināt šo sadarbu, kas par. Paldies, astoņi pārējums, tur ir viens. Par nekstu mīkušu un nodokļu parādību, mēs pirms vecīs jūtas palīdzību, tad pirmais pildu kurs. Tā. Pirmais pildu kurs. Tātad par katru pielikumu atsevišķi varam par pirmo pielikumu balsot, kam ir izdzēšana. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot, kas par. Paldies, lēmums pieņemts. Otrais pielikums. Tātad mirušo sāksts. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot, kas par. Paldies. Astoņi par. Trešais saraksts, tātad īpašu un tiesību beigusies, un laiks ir pagājis, un arī iespējams ir pīdības sistēmā. Jāpaini? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt, kas par. Paldies, astoņi par, bet ar pīdību vienmēr es nebalsoju par trešā pielikuma 17. Numuru. Ja jūs varat uz ierakstīt protokolā. Paldies. Nīcas novada ziemas turnīrs 3x3 basketbolā. Infrastruktūra ir. Komandas piesakās notiek 1. Februārī. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot. Kas par? Paldies. Astoņi pagājumi ir pieredz. Par stāstu konkursa reiznīcā nolikumu. Kultūras komitejā skatījām. Gribam stāstus par Nīcu. Balda fonds 500 eiro. Iesniegšana līdz 31.00. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt. Paldies, astoņi par. Lai jums ir pieņemts. Ar pašvaldības projektu konkursu tātad apstiprināt projektu konkursu nolikumu un 10 pielikumus. Un tad līdz summai. Tas ir 18. 17. Pielikumušana. Jā, trūks pildu. 17. Paldies. 17. Jā, tad vispār jau priekšnojumās pieņemies būdzu. Tātad stāstu par pašvaldības projektu konkursu. 17. Varam. Apstiprināt, kas par. Paldies. 8. Parlēmums pieņemts. Precizēja numerācija papildus jautājumi. 18. Punkts par sociālo izglītības kultūras un sporta jautājumu komiteju. Tātad tā kā pēc sarunājumu saskaņā ir 4 deputāti, tad... Un vēlreiz 18. Ir pārvaldības projekta konkurss. Nu, vismaz tas, kas atsūtīts uz e-pasti, ja iet savu to... Vienošanu 17. Jā, tas bija vienīgais atdrukus. Jā, 19. Papildus jautājums, paldies. Tātad, par Nīcas novada nomu sociālo izglītības kultūras un sporta jautājumu komiteju. Tātad, atbrīvotāju kalēju no komitejas sakarā ar mācībām svešatnē un apstiprinātu komitejas locekli Laura Papulu Kroviča. Jautājumi? Jautājums juristam. Šeit iesniegumā ir rakstīts uz laiku, es biju atbrīvot uz laiku līdz 2019. Gada 31. Jūlijam. Tas nozīmē, ja es pareizi saprotu, 2019. Gada 1. Augustā viņš atgriežas savā amatā, atpakaļ, kā komisijas vadītājs. Komitejas priekšsēdētājs. Nē, es... Es neesmu iepriekšējis to jautājumu. Jā, jūs nav atsūtīts, bet tāds lietā. Nē, ir aizsūtīts, bet mēs mainījām lēmumu projektu pēdējā brīdī pēc komitejas.
Un skaidrojums... Mēs šeit rakstīts, ka uz laiku līdz 31. jūlijam. Skaidrojums ir saprotams. Es saprotu to tā, ka 1. augustā viņš atgriežās savā. Skaidrojums ir saprotams, tā, ka cilvēks iesniegumā rakstīt, ko viņš grib. Ah, tā. Tieši tā. Un ir, tā tad ir deputātam nav saucamais mīkstais komitejas vai deputāta mandāts vienīgais, kad ir kad kāds nav mandāts? Saucamais mīkstais mandāts. Kas tas? Vien, tas ir tas, kad noliek mandātu uz laiku un atgriežas, un vienīgais variants šādai mandātam ir kāds saucās bērni pirmspiedzimšanas, kā to sauc, aizmirst? Dekrēta atvaļinājums un bērni kopšanas atvaļinājums, kad uz laiku noliek mandātu. Jā, tas atzīs, jā. Sājumā, ja deputāta pašvaldības ievēlēš neatgriežas. Likums paredz, jā, vai uz laiku vai deputāta. Skaidrs, paldies. Tā kā šajā gadījumā, tas, kas ir uzrakstīts, ir tāpēc arī mēs neliekam uz laiku. Mēs sakām, atbrīvojam un ievēlam vietā. Nu, ja gājums gribēs darboties, tad... Vietā nē, viņš jau paliek, Lādā, mēs jau ievēlējam rēmā. Projekts ir izslēgta, atbrīvot šādas komitejas no komitejas. Viņš nav priekšā, tas taču paliek tajā. Nē, arī vienā komiteja. Tā, jo mums no līgumā ir rakstīts, ka ir 4. Bet tad sanāk, ka viņš būtu 3. deputāti uz 5. deputāti? Šobrīd ir 4. Kā 4? Labi, Raivi slēdzam. Bet viņš ir deputāts. Viņš ir deputāts, viņš ir prūvietis nevar būt. Viņš ir prūvietis nekomitējā. Pagaidā, tas būtās jūs. Bet viņš komitējā nebūs, tad viņš mums sēdē. Jo likums saka, ka domas sēdēs ar piedalīties atbalināti. Komitējās nevajag. Atvainojos manies, tātad viņš būs tā kā ir un tā kā nav, jā? Viņš ir deputāts, bet viņš nav šobrīd komitejas loceklis, jo viņš ir... Var tā būt, kad ir deputāts, kurš nav nevienas komitejas loceklis? Nu, uz promulgas laiku, kamēr viņš jau nenoliek mandātu. Jo viss uz, jā. Un man tiek, vai tu deputāts atgriepsīties, lai es varētu kaut kāds slēdzinu šodien juridisku sniegt? Renāku rādīja pantu. Es tikai var būt deputāti. Es varu nolasīt visas sestās ar komitejā par pašvaldībām likumā, ko var nosaukt pastāvīgās komitejas. Tātad par atteikšanos tā finanšu neprūtums ar tādu visu. Kolēģi noņemam no dienas kārtības, paldies. Dabāk mēs varam to pirmo punktu, mums nevajag to atstāt? Nē, tad nevajag. Akceptēt viņu iezinību par apsanas nomu? Nē, to jau sauc komiteja. To jau sauc komiteja izdarīt. Labi, tad noņemam jautājumu dienas kārtības, paldies, kolēģi. Diskusija vadoša. Tad nobalsojam, kad izņemam lēmumu. Noņemam no dienas kārtības, kas par? Paldies, 8 par lēmumus ir pieņemts, esam noņemuši no dienas kārtības. Tā, nākamais papildus jautājums par grāmatvedību. Tātad izslēgt no uzskaites likvidētos. Likvidēto uzņēmumu debetu. Un izslēgt, jo šie uzņēmumi ir likvidējušies, un izslēgt mūsu parādu ASVPC Bārtam, kurš arī ir likvidēts ar tiesas lēmumu. Ir viens jautājums. Man interesētu par dažām firmām, kas šeit ir pieminētas. Kurā laikā bija jānorēķinās firmām? Jauno rēķinās rēķina, izsūtītajā rēķinā noteiktajā termiņā. Jā, es gribētu tos termiņus redzēt, jo respektīvi skatos Kursoftā datus, kad maksā darbību izbeigšana 29.11.2018. Tiešām kā metālām sijām, piemēram, būvēja LV, nav noteikta vēl joprojām neredzu, ka būtu likvidēta darbība.
Abi varam, tātad atgriezties atpakaļ jautājumi, vai varam norakstīt šos? Iespējas jau nekāds nepastāvājā. Iespējas nekāds nepastāvājā. Jā, katru gadu viņiem ir sūtīta salīdzināšanās, jā. Jautājumi? Tad nav jautājumi. Bairam, tad balsoju par, kas par. Paldies, esmu par lēmums pēdējus, paldies, kolēģi. Un pēdējais ir tā, ka lūgums atgādu mozāk, ja trīs bīstāt. Būtu priecināts, ja domās, ka nevot jautājumi. Jā. Tad man pēdējais ir tā, trīs bojā bīstami īpumali. Daudzīvokļu mājas īpašnieku lūgums. Un tāpēc laimīgi projekts ir atļauti. Nozāģēt trīs bojās un bīstamus kuļus. Un bildes arī šeit ir tā, man tā tāda fierastā, ka 20 centri ir tāpēc. Lūdzu arī jau vietu. Tas, ka jūs varam, atrāvot, kas var. Paldies, astoņi pat. Lēmums ir pēdējums. Paldies, ka mēs viens kāpēc esam izsmēguši. Paldies, tiekamies.